Baggerenheimer. Not like a Dubs Commons. Zinisius. Dauer. Commons is Kraskir Gatos. Monsari. Ciemino Basketball Kubiano. Vietējās basketbola leģendas Andris Justovičs ierdies. Un Kristaps Pļaunieks. Kristaps Pļaunieks arī. Basketbola gaits Jelgavā aizvedīs arī. Es domāju, ka ne tikai viņu šodien būs apskatīties, bet arī vēl. Es domāju, ka uz play-up, kad Džekiem sāksies play-up. Tieši tā, tieši tā. Visi Jelgavas basketbola cienītāji būs šeit. Spēle sākusies. RSU pirmais mēdienas nav precīzs. Arī abas komandas, kas piedzīvoja zaudējumus pirmajās spēlēs. Tieši tā. Pietiekoši svarīgs mačs, Dude. Zambrāne! Trīs punkti! Laurs Zambrāne! Čumika kļūdās. Čumika kļūdās. Ezo, divas kļūdas pēc gārts, jāgo jautras strums, es teipa palielināt savu pārsvaru. Dude ieraujās ar muguru pret rosu, Zambrāne. Šoreiz bumbu, šoreiz pustāmais. Precīzi! Kreisā pulsvenī, Zambrāne diezgan veiksmīgi, pagaidām 3-0. Jelgava agresīvi iznākusi, sākusi agresīvi šo spēli. Pirmais punkts arī RSU komandai. Plus Zambrāne vēlreiz no kreisās puses. Uzbruk, šoreiz gan tiek apkrāk. Fritsone, caurgājies no otras puses. Skaisti! Izskatās, ka Jelgavnieci pirmo stresu, pirmā spēles stresu ir pārdzīvojušas. Un otro spēli iesākušas ļoti, ļoti veiksmīgi. Pieriņa garam. Jundas savāc un gūst grozi. Šeit ātri izspēle. Zambrāne vēlreiz. Šoreiz gan neprecīzi. RSU uzbrukumā. Tāpaties! Pieriņa vēlreiz, neprecīzi. Bet izcīna bumbu tomēr uzbrukumā. Arī Jūtas nav precīzi. Un Baltiem būs bumbu, Jelgavai būs bumbu. Jelgavā viņa nāk laukumā. Alis Karlsson. RSU laukumā dod Zani Ozoliņu. Karlsson tikko uznākusi. Precīzi! 6-2. Karlsona aizsardzībā bumba pieskatās tomēr grozi konstrukcijai un tā paliks RSU. Jā, vēl nec sveiksmīgi tiešām sākuši šo spēli. Pilnīgi kā cita komanda izskatās nekā pret pirmajā spēlē. Un uzbrukumu laiks beidzās RSU. Bumba jāatvē. Karlsson Dude, brīvs metiens no groza apakšas, bumba grozā, 7-2 rezultāti. 7-2, 2 minūtes nospēlēti tikai. 2 minūtēs 7 punktus gūt, tas ir diezgan veiksmīgi Jelgavas komandas. Šādu sniegumu mēs neesam redzējuši. Atgādinās, ka Jelgavas komandas šis pirmais posms, kurā Jelgava piedalās. Otrais posms, man palboju, otrais posms. Osoliņš šeit. Bumba paliks RSU, bet 3 sekundes tikai uzbrukumā. Jā, nu tūlīt praktiski jāmet arī kā bumba saņemt. Fritsonē jānastāda aizsardzībā, viņa varbūt pat aizmirst, ka metīs uzreiz būs grozu. Bet meties nav pretīs, ka Osolis cīna bumba aizsardzībā otrā pusē Zambrāna brīva. Zambrāna. Taisīs krosovers caur gājies. Gan izpasaldē bumba, to izpēlē viena metiena. Jā, bet nav laiku vairs. Bet meitenes nesako līdzi. Jā, nu šeit ir tiešām ātri uzbrukuma 12 sekundes, ir jāpaspēj izmest bumba. Un bumba tiek izčekota. Tā nāk sturi. Zambrāna aizsardzībā ar stīlu, bet tā bumba paliks uzbrukumā strādiņiem 7 sekundes. Ozoliņi pazaudē bumbu. Zambrāne šobrīd pilnīgi brīvi uz trīnīšu.
Nav precīzi izmeties. Eris jūs šobrīd uzmetumā. Lozoņi. Pilnīgi brīvi atstāt, viņi ir realizē. 7-4. 7-4, jā, Jelgavs. Komfortabojas pārstos, sāk lēnām rukt. Dūda spēlē postā, labi izmet ārā, Zambrāna vēlreiz nomāna, bet par ilgu kārtēju reizi. Jā, mēs šādās epizodēs uzreiz ir jāmet pa grozu. Nedrīkst gaidīt, labāku izspēlu ir vienkārši jāmet. Skaisti ieraujās Bieriņa pret Elsa Bieriņa. Un būs arī punkti. Karlsona vēlreiz no tālās distances. Precīzi! 9-5. Alvans Piecis. Alvans ir su arī precīzi! Kas pa spēli? 9-7 šobrīd. Rezultāts. Ja mainies sanarībā. Jāmet pa grozi Jelgavai. Nav laika vairs. Vēra su saņem bumbu. Spēlēs. Čumiki, precīzi, mīnus viens. Strādiņu universitātes komandai. 6 minūtes vēl jāspēlē. Dūda spēlē 1-1. Alisa postā. 3 sekundes atkal jāmet. Nav vairs laika, jā. Un nevar tik lēni spēlēt, Jelgavai ātrāk jāspēlē. Eris uzmetumā. Pazaudē bumbu, 5 sekundes. Posoliņa. Caur gājienā, met pa grozu, netrāpa. Dūda labi uzstāv aizsardzībā. Jā. Zambrāns šobrīd ar bumbu. Iespēlēs Dūda iekšā. Piezīme. Pirmā piezīme RSU komandai. 8-9 rezultāts. Jāpamiek vadībā. Alis Karlsson, pustāvais nav precīzi. Ersu. Skatīs visu, ko rādīs savā uzbrukumā. Bieriņi. Bieriņi, tālmaties. Nav. Bumbu izmet zārā. Šobrīd Karlsson ir bumbu. Ieskros apakšu. Paņem bumbu rokās meties. Nav precīzi. Ļoti labi atbloķēs ar spēlētāju Osoliņu. Neļauj jaunajiem nevis cīnīt bumbu uzbrukumā, tagad pati brīva, uzstāvājs, nav precīzi. Mēģinās vēlreiz šoreiz kāja ir aizlīnijas, nav metiens tomēr, piespēli iekšā. Tāmaties nav precīzi, skrīt Zambrāne un piezīme, lai Fritsonai būs sūta metiens. Mazāk kā 5 minūtes palkušas, iespēja izlīdzināt rezultātu ar sūšuvri. Bieriņas sodmetēja līnijas, nerealistē metiem, dodas savāks bumbu. Tudzis caurgājies, izspēlē no Zambrānē. 5 sekundes, jāmet pa grozu, uzstāvais. Nav precīzi, bet Dūda izcīna bumbu. Un varēs mest sodmetiem, gandrīz. Gandrīz dodas 1-1 gājiens. Drusku pietrūk. Zambrāna dodas pelnītā atpultā. Dūdas sodmeties, nav precīzi, pašai bija iespējas cīnīt bumbu, tā tomēr neiznāk. Osloviņa ar bumbu šobrīd, caugājiens. Jā, pa grozu ar soņas to dara un precīzi. Jūndas ir precīzi un izlīdzina rezultātu, 9-9. Tāpēc mēs nav precīzi Dūda, esam groza, 10 sekundes, Fritsona. Arī neprecīzi, bet Karlsona izcīna bumbu. Šajā spēlē tieši Jaunonis, tās, kuras vairāk izcīna uzbrukumā atlasūros bumbas. Pagājušajā spēlē Jaunonis vienmēr to bija problēma. Piesīna Ozoliņi. Un viens sodētājs Dūdai. 4 minūtes, precīzi 4 minūtes. Mums jāspēlē. Vēl precīzāk atkarēt laiku, mēs nevarējām. Un Dūda mēr precīzi.
8 januar. 10-9. Mozolj Matyarám. Ona. Chris Bomba. Bossa. Erszó Kamandai Bomba. Nas Christmas Choir Soap Spessons Paradis. Meties nav precīzi. Jundas vēlreiz. Jundas, jā. Savāc atlikušo bombu, bet neprecīzi metiet. 5 sekundes. 3, 2. Alsonē meties pa groza pagā jumtu konstrukciju. Erso iespēja iegūt to vadību šajā spēlē. Bloķēts metiens! Labi nospēlē Alisa aizsardzībā. Kamas no bloķē un piezīmē. Ceturtā piezīmē Erso. Skaisti crossover no Dianas Dudas. Izspēlē viņa ārā Zabrāne. Zabrāne samīstinās 3 sekundes, krīt pretrieci! Un bumba izlas ārā tomēr. Būtu bijis ļoti skaista epizode, ja vērtiens būtu realizēts. Tāmaties no RSU šoreiz arī nav precīzi. Zabrāne ar bumbu. Izspēlē ārā Fritzonē. Metīs. Precīzi! Plus 2 Jelgavai. Skatītāji atbalstam, atbalstam vietējo komandu. Tāmaties RSU nav. Bumba ir Jelgavai. Un Karlsona skaista postā pret augumā mazāko Ozoviņu, gūst punktu, plus 3 jādvē. 13.10. skaists tālmetiens, bet īs RSU 2 minūtes 27 sekundes palikuši šajā mačā. Šis arī skatās iesas kā otri uz pēdējām sekundēm. Ozoviņu sveiks Zabrāni, iespēl Dudei. Karlsonai 7 sekundes. Dudi jāmet pa grozu. Nav laika. Zabrāne met īsts metiens un bumba pie RSU. Spēle turpinās. Dudi ļoti labi aizsardzībā aizķer bumbu. Un šeit arī nospēlēja līdz galvu. Viņi ir tā, kas piespieš kļūdīties RSU. Sekundes. Viena. Nepagūst laikā. Jāmet uzreiz, 12 sekundes. Pietiekoši īsts laiks uzbrukumam. Lai pārāk ilgi kombinēt sadarbības, tad jāuzbūk ir ātri. Šoreiz neizdodas. Sumiku mēģina no 8 metriem. Neprecīzi. DJ Spišī piesnaudies, Fritzona. Caur gājienā neprecīzi. Ozoliņas Ozoliņai. Un arī visam plus. Vējuši iebūt minūte 30. Mums ir daugušs Jelgavai plus 3. Fritzone. 7 sekundes. Karlsson medīs daudienu. Precīzi! 15-10. Labs pieteikums uzvarai šajā mačā. Jā, vēl palikusi minūte 15, ko spēlēt. Uzbrukumā 3 sekundes, RSU tālmetiens nav precīzs. Dūdes savāc atlikušo bumbu. Jelgavai jāspēlē lēnām, jāspēlē mierīgi. Laiks ir vēl daudz 5 sekundes uzbrukumā. Fritzona tālmetiens! Drusku pa stipru, drusku pa stipru. Minūte jāspēlē, plus 5 Jelgavai. Abām komandām vēl projām ir timeout pieejami.
iespēja parunāties, nedaudz aprunāties, apstāties. Ozoliņa brīvi uz pelnu līnijas nav precīzi. Bet izcīnā uzbrukumā bumbu saspēlē RSU vēl viens pelnu. RSU šobrīd tikai uz pelnu iet. Izspēlē ārā vēl viena iespēja. Atkal neprecīzi, trīs ļoti tūl pelnu. Zambrāns šobrīd ar bumbu. 10 sekundes uzbrukumā palikušas 7, no jau 6. Dūdeļ tālās distances. Nav precīzi. 30 sekundes šajā spēlē. Mīnus 5 vēl projām RSU tālmetiens. Un vēlreiz nav precīzi. Ozoliņa no apakšas būs piezīme. Būs jāmas sodamēties. Ļoti interesanti, ka no RSU tomēr drusku pietrūkst tā veiksmi, tā basketbola veiksmi. Lai realizētu 4-3 minūtes pēc kārtas viņiem. Pilnīgi brīvi. Pilnīgi brīvi un visi tā pabām stīpām atsitoties un ārā izkrīt. Pa vienu punktu tomēr samazina šo rezultātu starpību RSU. Bet laiks palicis. Laiks ir ļoti maz. Un jaunieks arī šobrīd spēlē un dara visu, lai bremzētu šo spēli. 10 sekundes palikušas un 4 komandas piezīmes ir RSU. Vēl divas vismaz ir jāuzsit, lai varētu jaunvai likt. Mēs sodamētījums. Un izskatās, ka jaugalnieciem varētu būt, ka šī spēle būs skapatā. Piezīme. 7 sekundes palikušas, tā ir 5. Komandas piezīme. Sākot ar 7. Komandas piezīme būs jāmet 2 sodamētiem. Un būtu tikai driblē bumu ļoti skaisti. Zambrāns tamdienas! Un Jelgavas cīna uzvaru! Aplauz skatītāji Jelgavas meitenēm. Ļoti skaisti spēle parādīja Jelgavas meitenes 15 pret 11. Šī spēle ir kabatā. Uzvarēts tiek RSU meitenes. Un nākamais mačs. Mārupeja pret Svišnaitu.